Lai Dievs svētī, cienījamie radioklausītāji un skatītāji. Tas ir brīnišķīgi Dieva žēlstības brīdis, ko mēs tagad varam piedzīvot mūsu Kunga un pestītāja Jēzus Kristus augšāmcelšanās svētku dievkalpojums. Kristus ir augšāmcelies. Patiesi augšāmcelies. Kristus ir augšāmcelies. Patiesi ir augšāmcelies. Kristus patiesi ir augšāmcelies. Kristus ir augšāmcelies. Slava Dievam, ka varam šos vārdus sacīt ar pārliecību. Ne tikai atkārtojot, bet ar pārliecību, kuru dod Dieva svētais gars. Tā ir žēlastība, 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 žēlastība. Ir īpaši šajā laikā, kad jūs noteikti dzirdat, redzat, kas notiek pasaulē. Ka mēs varam nākt kopā un Dievu slavēt šeit, pie tā Kunga galda. Kā vienmēr priecājos un esmu pateicīgs Jānim Ozolinkevičam un Jurim Doveikom. Sveicināt. Mēs, protams, šajā dievkalpojuma laikā arī baudīsim svēto vakarēdienu, kur mums dalīs bīskaps Jānis Ozolinkevičs. Ir noslēgušās 40 gavēšanas dienas, uz kurām mēs aicinājām Kristīgais radio. Un zinu, ka daudzkārt ir sacīts par to, ka tās ir bijušas svētīgas dienas. Vienmēr, kad nākam pie tā Kunga, tad tās ir bijušas svētīgas dienas. Un ziniet, tas ir interesanti, ka tagad es lasīšu Lūkas evaņģēlija 24. Nodaļu no 1. Līdz 8. Pantam. Pat nākot pie tā Kunga kapa, ir svētīgs brīdis. Pat pie tā Kunga kapa nākot. Jo, es lasu. Bet pirmajā nedēļas dienā, agri, gaismai austot, sievas nāca pie kapa un nesa svaidāmās zāles, ko tās bija sataisījušas. Un vēl kādas citas bija līdz ar tām. Un tās atrada akmeni no kapa novaltu. Un gāja iekšā. Un tā Kunga Jēzus miesas neatrada. Un notikās, ka tās nezināja, ko darīt. Redzi, tad pie tām divi vīri piestājās, kam drēbes spīdēja tā kā zibens. Un kad tās pārbijušās galvu noliedza, viņi uz tām sacīja. Ko jūs meklējat dzīvo pie mirušajiem? Viņš nav šeit, bet ir uzcēlies. Atminieties, ko viņš jums runājis, vēl būdams Galilejā. Viņš sacīja, tam cilvēka dēlam būs tapt nodotam grēcinieku rokās un tapt krustā sistam. Un trešā dienā augšām celties. Un tās pieminēja un atminējās viņa vārdus. Lūksim Dievu. Tēvs mīļais, Tēvs mīļais, cik labi, ka mēs šo vēsti esam piedzīvojuši. Reāli savā dzīvē. Dievs mīļais, paldies Tev par to. Paldies, ka tā nav tikai vēsturiska ziņa, bet tā ir reāla, tas ir spēks, kas nāk no augšienas. Un tie ir tavi vārdi, ko tu esi sacījis. Un tie visi, absolūti visi piepildās. Palīdz mums to ņemt vērā. Paldies, ka mēs šeit varam svinēt šo brīnišķo brīdi, ka tu esi augšām celies. Un ne tikai augšām celies vien. Dievs, paldies, ka tu esi mūsu vidū pēc savu labā apsolījuma. Paldies, ka tu esi tur, kur divi vai trīs ir pulcējušies kopā. Un mēs nākam kopā ne savā vārdā, ne radio vārdā, ne kāda cilvēka iegribas vārdā. Mēs nākam tavā vārdā kopā. Un tev slavējam, tev pilūdzam un lūdzam tavu vadību šim dievkalpojumam. Jēzus Kristus vārdā. Amen. Amen. Viņš augšām cēlījās,
viņš uzvarējis, viss piepildīts, viss piepildīts. Savu spēku un dziedē dvēselī. Tu paskaties uz krustu šo, kur Jēzus par tevi nomirā. Viņš augšām cēlījās, viņš uzvarēja. Šodien līdz paceļu kurš vēt uz debesī. Tu rasaru, vairs nebūs tev. Tur Jēzus tevi mīlestībā sagaidīs. Bez augšām celšanās nav kristietības. Tāda ir mūsu pārdomu tēma šodien. Un es lasīšu no 1. Korintiešu vēstules 15:14-20. Ja Kristus nav augšām cēlies, tad veltīga ir mūsu sludināšana un arī veltīga jūsu ticība. Tad jau mēs būtu Dieva viltus liecinieki, jo mēs esam liecinājuši pret Dievu, ka viņš Kristu ir uzmodinājis, bet viņš to nebūtu uzmodinājis. Ja jau nav miroņa augšām celšanās, tad veltīga ir jūsu ticība, tad jūs vēl esat savos grēkos, tad arī tie ir pazuduši, kas Kristu ir aizmiguši. Bet nu Kristus ir uzmodināts no miroņiem, viņš ir kā pirmais no mirušajiem. Amen, tas ir Dieva vārds. Mēs Tev slavējam, Dievs, par Tavu augšām celšanos. Jā. Un svētī, Kungs, lai Tava patiesība ir dzīva mūsos, ka mūsu ticība ir balstīta visā Tavā patiesībā. Amen. Amen. Jā, augšām celšanās ir, es gribētu to arī uzsvērt, ka ir
vēsturisks fakts. Augšām celšanās ir pirmām kārtām vēsturisks fakts, ko ir paveicis Dievs, un tas ir Dieva darbs, neatkarīgi no mūsu attieksmes pret to, mūsu subjektīvās attieksmes, mūsu domām, mūsu sajūtām, kā mēs to piedzīvojam. Pirmām un galvenām kārtām mēs slavējam Dievu, ka viņš ir to paveicis, ko neviens prāts pat nespēja aptvert. Mēs par to varam runāt, bet aptvert mēs to nevaram. Augšām celšanās tas ir Dieva brīnums, ko viņš ir paveicis vienā konkrētā vēsturiskā brīdī. Un ja tā ir patiesība, tad arī viss kristietība stāv un balstās uz tās. Ja tā nav patiesība, ja tas nav vēsturisks fakts, tad pilnīgi viss zaudē jēgu, kā saka apustulis Pāvils. Pat mūsu ticība zaudē jēgu, tāpēc, ka atcerieties to vilcieniņu, kā saka to schēmu, pa priekšu ir lokomotīva, pēc tam viens vagoniņš, pēc tam otrs vagoniņš. Lokomotīva ir fakts. Otrs vagoniņš pēc tam ir ticība, un trešais ir jūtas, piedzīvojums, pārdzīvojums. Un tāpēc nekad nav tā, ka pēdējais vagoniņš iet pa priekšu iet lokomotīvu, kas ir viss svarīgākā. Un to arī šeit Pāvils grib pateikt. Ja augšām celšanās nebūtu fakts, vēsturisks fakts, tad mēs šeit un visi pārējie 2000 gadu laikā līdzinātos kādiem mītu pasludinātājiem. Tāpēc, ka pasaulē ļoti daudz dažādu mītu, tā ir skaitā arī par Ozirisu, kas ir augšām cēlies, un arī Tamūzu, par kur sievas apraudāja, un kurš tad mira, un tad atkal cēlās augšā, mainās dabas sezonas, un viens dievs mirst, un tad viņš atkal, un tā tālāk, un tā joprojām daudz dažādu mītu, bet mūsu ticība nav balstīta mītos, bet vēsturiskā realitātē, Dieva realitātē, ko viņš ir paveicis vienā konkrētā brīdī visā šajā pestīšanas vēstures gaitā. Pretējā gadījumā mēs varam būt pielīdzināti arī kādiem Jā, es teicu mītu sludinātājiem, piemēram, Marduks, Babilons mīts bija, kur viņš radīja pasauli, satriecot tiamatu, izveidojot debesu jumu no vienas tiamatas, tad tas ir haoss okeāns, debesu jumu un otras daļas zeme, un ticēja vesels tautas tam, arī kaut ko, nu, arī rakstīja savas cīļa rakstos, sastādīja grāmatas. Visām tautām ir kosmoloģiskie mīti, pat latviešu tautā ir sava kosmoloģiskie mīti. Un tie arī viņiem ir kaut kādi fakti, ko viņi, kam viņi tic. Jā, tic, indieši tic, govija audumlai, kas ir it kā radījusi pasauli, un vēl kāds kaut kā. Viņiem tā ir patiesība. Viņi priekš sevis domā, ka tā ir patiesība. Viņu ticības patiesība pēdiņās. Bet tā ir fantāzija, tie ir mīti. Un kāpēc es to tik ļoti gribu uzsvērt? Jo man ir nācies studēt teoloģiju arī ārzemēs, un šeit varbūt tā problemātika nav tik asa bijusi, kā visā pagājušā laikā rietumos, kurā tiek izcīnīta pamatcīņa. Jā, vai Bībele ir patiesa grāmata, vai tā ir vēl viena mitoloģiska grāmata blakus citām. Un šobrīd, kā jau tas vienmēr bijis, bet šobrīd arī visās universitātes, visās pasaules universitātēs, teoloģijas fakultātēs aplūko Bībelē aprakstīto, tā skaitā augšām celšanos, ne jau kā vēsturisku faktu. Bet kā pieņēmumu, kas ir kristiešiem tāds, un viņi tam tic, un tas ir vērtīgi, ka viņi tam tic. Bet citiem atkal citas ticības, un tad šīs fakultātes sāk salīdzināt vai ne vienu mitoloģiju ar otru mitoloģiju. Un tad viņš saka, redz, kā tur ir līdzības kaut kādas,
Un cilvēki pavada savus 4-5 gadus, kādreiz studējot tīrās muļķības. Jā, jā, viņiem pilna galva piedzīt ar šādu veidu lietām. Un Pēters tāpēc saka, mēs nevis sagudrotiem stāstiem mitos sekodami, bet kā viņa varenības acu liecinieki, mēs jums atklājām mūsu kunga Jēzus Kristus spēku un atnākšanu. Tas ir 2. Pētera 1.16. Ļoti svarīgi ir nesagudrotiem stāstiem, mītiem. Tad daudz, daudz sagudrot stāstu. Un ja mēs atzīstam, ka Dievs ir darījis šo vareno darbu caur Kristu, tad tālāk mēs Dieva žēlastībā drīkstam, varam satvert savā ticībā. Pateikt, Dievs mans prāts nevelk līdz, bet man ticība to zin, un es to satveru, un es to pieņemu. Un tālāk ir arī mans pieredzējums, kas tam seko dzīves, jo man dzīve mainās kopā ar augšām cēlušos Kristu. Jā, lūk, velns ļoti labi zina, ka augšām celšanās ir viss svarīgākais fakts kristietībā. Tie ir arī visvarenākie svētki, tāpēc kopš senatnes jau arī svinēt. Un vislielākais notikums. Viņš to labi zina, ienaidnieks to zina, ka tas ir svarīgi. Viņš nevar mainīt nekādīgi augšām celšanos, viņš tur pilnīgi neko nevar mainīt, viņš ir absolūti bezspēcīgs. Noveltā akmens priekšā pie kapa, bet to, ko viņš grib darīt, viņš cenšās iespaidot augšām celšanās atziņu, izpratni par augšām celšanos. Un kādā veidā un ko viņš ar to grib panākt? Ja Kristus ir teicis, es esmu augšām celšanās un dzīvība. Tātad, bez augšām celšanās nav dzīvības. Agrāk bija nāve, bet tagad ir dzīvība. Es zinu, ka es biju nāvē, bet tagad es dzīvību. Ja viņam izdotos šeit kaut ko mainīt, viņš varētu laupīt ļoti daudziem cilvēkiem dzīvību. Garīgo dzīvību, dievišķo dzīvību. Jaunpiedzimšanu. Ja viņš šeit varētu kaut ko mainīt, tāpēc, ka viņš ir zaglis, un viņš nāk, lai nokautu, lai nomaitātu, bet tas kungs ir nācis, lai būtu dzīvība, un lai būtu pārpilnība. Slava viņam. Tātad vēlnes strateģiskais mērķis ir tāds, ja vien tas būtu iespējams, viņš gribētu paturēt nāvē un aplaupīt cilvēkus, lai tiem nebūtu dzīvības, bet kristiešiem, lai nebūtu dzīvība un pārpilnība, kas plūst mums no augšām celšanās. Jā, ļoti svarīgi kristiešiem, lai nebūtu atjaunota staigāšana atjaunotā dzīvībā, dzīvē, kas ir rakstīts Romiešu 6.4. Tad te ir svarīgi, ka augšām celšanās saistīt ar to, ka cilvēks spēj būt, viņš ir jauna radība un viņš dzīvo tagad jaunu dzīvi un ne tādu kā agrāk. Tāpēc te ir ļoti kaut kas ļoti svarīgs. Ja to ar savu mutu apliecinās kungu Jēzu Kristu un savā sirdī ticēs, ka Dievs viņu uzmodinājis miroņiem, tu tiks glābts. Jo ar sirds ticību panākam taisnību un ar mutes liecību pestīšanu. Tad sirdī ir jātic, ne prātam jātic, bet sirdī. Ja? Prāts var pieņemt kaut ko par patiesu, bet sirds ir tā, kas satver šo dzīvi, satver šo patiesību. Un ja viņa dzīve satver to, tad no mutes nāk apliecība un rezultātā ir glābšana. Tātad, kā velns grib nozakt dzīvību, augšām celšanos un dzīvību? Jā, viņš nevar augšām celšanos pašu mainīt, bet ko viņš var darīt?
nu, vairākas lietas uzskaitīšu. Tātad tas sākās jau ar to, kad vecās derības dieva tautai tika nozakta patiesība par augšāmcelšanos. To mēs lasām Mateja 28, 11 līdz 15, kur sargi redzēja visu notikušo, un viņi atnāca un pastāstīja augstajiem priesteriem, un rezultāts nebija tāds, ka viņi saka, ā, vai ne, augšāmcelšanās, un tajā mums ir tā jāmaina viss atziņu, vai ka mums ir jākrīt uz ceļiem. Tā vietā viņi teica, hei, mēs bagātīgi dosim jums naudiņu, bet jūs izplatiet vēsti, ka Kristus ir izzakts. Mācekļi ir aiznesuši viņu kaut kādā veidā. Un sargi darīja tā, kā tas ir viņiem teikts, un šī valoda izplatījās starp jūdiem līdz pat šai dienai. Tā te ir rakstīts Mateja evaņģēlijā 28. Nu, tas ir viens veids, varbūt tāds pats primitīvākais veids, kā augšām celšanos atziņu par augšām celšanos nozakt no prātiem, aiznest prom. Bet bija arī citi. Agrīnajā draudzē, piemēram, ienāca filozofija. Un tāpēc Pāvils saka, ka ja tad par Kristu sludina, ka viņš ir augšām cēlies no miroņiem, kā tad daži jūs starpā saka, ka neesot miroņa augšām celšanās? 1. Korintieši 15, 12. Un tas bija apmēram tā, ka platoniski domājošie kristieši, viņi teica savā sirdī tā, ka dvēsele ir mūžīga, nemirstīga, pietiek, ka es esmu dvēselē glābts, man vairāk arī neko nevajag, kas tā vēl pa augšām celšanos, ķermeniska augšām celšanos, man nav vajadzīga, tā tālāk, un vispār tas ir mīts. Tāda malda mācība ienākus senajā baznīcā, bet tālākajā laikā, tradicionālajā baznīcā, kristiešiem augšām celšanās patiesība bija arī apmiglota, un līdz šai baltai dienai ir apmiglota ar rituāliem, bagātiem rituāliem, ar tradicionāliem svētkiem, bet rezultāts ir maza saprašana. Ļoti maza saprašana valda tautā par to, kas ir augšām celšanās. Daudz zin, daudz baznīcēnu zin, ka tas ir kaut kas ļoti svarīgs. Daudziem baznīcēniem ir tradicionāli tāda svētku noskaņa milzīga, tāda majestātiska svētku noskaņa, līdzīgi kā Ziemassvētkos. Kaut kas smaržo, kaut kas virmo gaisā, kaut kas patīkams, jauks, neparasts. Bet saturs. Kāds ir saturs? Te varētu pajautāt, vai viss var pateikt, ko viņi svin pa īstam, un kāda tam ir nozīme garīgajā dzīvē. Dažkārt tas ir tā, kā tāds simbols par to, ka būs dzīvais nāves, mums ir tāda cerība, ka būs kas tālāk, ka būs kāds turpinājums, nu jauki. Bet tas jau nav galvenais. Te es skatījos lielās piekdienas panorāmu, kur krusta ceļa sakarā tika komentēts un stāstīts. Ja? Un tas, kas man tā klausoties no malas, likās lielas ciešanas. Kāds ir ļoti cietis. Ļoti, ļoti cietis. Nu, tad arī augšām cēlies. Nu, labi. Bet tas ir izņēmts ārā no bibliskā konteksta pilnīgi un ielikts kādā citā kontekstā. Un nekas par grēku, nekas par upuri, Kristus izpirkšanas upuri. Drīzāk tad vēl parādīs kādas kadras no Filipīnām, kur kādu brīvprātīgo piesit krustā, nu, kā viņi tā kā mazohistiskā veidā grib sev mocīt katru gadu kāds. Un
Nu, tāda ir tā lieta, kad tas ir nepārprotami rodas iespējas, ka lieldienas stāsts, tas ir kāds mitoloģijā balstīts rituāls, kur kāda sabiedrības daļa nu, par nožēlu vēl nu, tā kā atzīst. Jā, bet sekulārā sabiedrībā var drīz pienākt tāds laiks, kad jauni cilvēki, ja viņam uz ielas pajautās, kas pa lietu un kas pa ko vispār ir šis stāsts, jā, neviens nevarēs īsti pateikt, tāpat kā pa Ziemassvētkiem. Jā. Kristmas, Xmas un eglis un dāvanas un kaut kādi Santa Klausi, bet nekad nebūtība, tieši tāpat arī šeit kaut kādi zaķi, olas. Un viens man patīk šis intervija, tāda maz bija Sarmītas Cīrulas intervija, kas ir varonīgā Latvijas medmāsa Ukrainā šobrīd vienības galvenā mediķa. Un tur viņi panorāmas kontekstā teica tā, pašūpojas, pakrāso olas, aiziet uz baznīcu pateikties Dievam, ka pašūpojušies un pakrāsojuši. Un tas tad arī ir it kā tas lielais tukšais viss. Tradicionālā kristietība ir izvēlējusies šādu sinkrētismu ceļu, ka viņi sajauc lietas, sajauc kopā vērtības, un tur ir jau pavisam kas cits iekšā. Un pavisam ne tas, kas ir rakstīts vārdā, un ne tā pat galvenā patiesība, ko Dievvārds uzsver, lai mums būtu dzīvība un pārpilnība. Diemžēl tā ir. Bet es gribētu arī ne tikai nu, kritiku izteikt par šo tradicionālo, bet arī par moderno kristietību, postmoderno kristietību, kas visas šīs dogmātiskās patiesības brīžiem vispār ne par ko vairāk netur. Jā, pajautāt ir viens modernās brīvdraudzes kādam loceklim, ko viņš saprot ar augšām celšanos. Un ne tikai ar augšām celšanos, bet ar visu Kristu supuru kopumā viņa pazemošanās stadijas kaut vai. Nu, pastāst man kaut ko par viņu iemiesošanos, kas ir pirmā pazemošanās stadija, pēc tam nāve, pēc tam nokāpšana ellē, tad augšām celšanās, pacelšanās debesīs, sēšanās tēvam pie labās rokas. Viss tas kopumā. Un es nezinu, vai būs daudz tādu, kas varēs kaut ko par to saturiski pateikt, jo tās ir pārpasaulīgas, mūžīgas patiesības. Un šodien modernā kristietība pievēršas galvenokārt pārdzīvojumam. Jā, man neinteresē, kas tur un kā tur ar to viss, jā, kas tur vakarēdien ir, kas tur ar Kristus augšanas, kā tas prieš kam, kas neinteresē. Ja man ir pieskāriens, ja es varu kaut ko sajust, tad tas jau ir kaut kas. Tā ir arī vēl viena tāda atkrišanas forma. Ienaidnieks ir viltīgs, un viņš zina, kā nozakt izpratni par augšām celšanos. Šodien mēs reti, kur dzirdam, arī par to, kas netieši ietekmē augšām celšanās izpratni. Piemēram, grēku jautājumu. Ja? Tas ir netieši jautājums nāves stāvokli, grēks un nāve. Kādā stāvoklī atrodas cilvēks vispār šodien? No kādām drausmām viņš ir jāglābi? Cik totāli samaitāti ir cilvēka daba? Šodien mēs maz ko dzirdam vai vispār neko nedzirdam par Dievu dusmām, par Dievu taisnību, par Dievu svētumu. Tas ir tā kā izdzēsts ārā vispār no kristīgā vokabulāra. Ja tā vietā ir obligāti jārunā tikai par to, kas ir patīkams ausīm. Bet lūk, ja mēs par to nerunājam, tad mēs arī nezinām, ka Dieva dusmība guļ uz visiem, kas netic Jēzum. Tā ir vienīgā vieta, kur ir mums glābšana,
kas Dieva dēlam neklausa, dzīvības neredzēs, bet Dieva dusmība paliek uz viņu, Jāņa 3:36. Mēs zinām arī, ka Galātieši 3:13 saka to, ka Kristus ir kļuvis par lāstu, lai mēs nebūtu nolādēti vairāk. Viņš ir paņēmis bauslības lāstu. Tas nozīmē, nolādētības stāvoklis ir. Un tad, ja mēs noklusējam to arī, ka cilvēks dzīvo grēkā, un viņš arī mīl šo grēku stāvokli, viņam patīk tur būt. Viņš labprāt izvēlās grēku ceļu. Kā rakstīts Jāņa evaņģēlijā 3. Cilvēkiem tumsība bija mīļāka par gaismu, tāpēc, ka viņi darbi bija ļauni. Jo ik viens, kas dara ļauni, ienīst gaismu un nenāk pie gaismas, lai viņa darbi netiktu atklāti. Un es teiktu tā, ka Dieva taisnība varētu mierīgi atļaut cilvēks, es tai skaitā kādreiz, es turpinātu savu ceļu, kur mēs bijām izvēlējušies. Tad teikts, katrs skatījās tikai uz savu ceļu. Un Dieva taisnība paliktu taisnīga, ja viņi ļautu iet grēciniekam savu ceļu. Bet Dieva mīlestība atrada veidu, kā glābt šo bezcerīgi pazudušo grēcinieku. Kāda man cita augšām celšanās svētki, ja es zinu, cik bezcerīgi es esmu pazudis un kādā nāvē es guļu kopā ar pasauli. Šī pasaule guļ ļaunumā un es guļu šajā pasaulē, šīs pasaules nāvē un pazušanā. Un tāpēc tas, ko mēs varam par augšām celšanos šodien pasludināt patiesību pretēji visiem velna meliem, ir pirmkārt tas, ko Kristus ir izdarījis mūsu dēļ. Viņš ir identificējies ar mūsu cilvēcību. Viņš ir pieņēmis mūsu dabu, cilvēcisko dabu. Un mūsu vietā sācis iet to ceļu, kuru mēs kā Ādams, pirmais Ādams, nekad neesam varējuši noiet pilnībā. Un te ir jāatzīmē, ka Kristus ir savā dzīves laikā Dievam pienesis arī aktīvu paklausības upuri. Tas nozīmē, viņš ir izturējis arī visas pārbaudījumus, kuras Ādams nav izturējis. Viņš ir izpildījis visu bauslību tādā veidā, kā Dievs to ir gribējis. Kā burtiski, tā arī pārnestā nozīmē. Viņš ir iemantojis taisnību mūsu dēļ, mūsu vietā. Viņš ir izgājis ceļu mūsu vietā un iekarojis taisnību mūsu vietā. Un tad viņš ir veicis arī šo pasīvās paklausības daļu, kas saistās ar to, ka viņš ir identificējies ar mūsu lāstu un ko tas nozīmē. Kristus mūs ir atpircis no bauslības lāstu, mūs labāk kļūdams par lāstu, jo nolādēts ir tas, kurš karājās pie krusta, kas karājās ir tas, kurš nepild visu, kas šajā grāmatā ir rakstīts. Par bauslības nepildīšanu, par visas bauslības nepildīšanu ir lāsts. Un Kristus ir šo lāstu ne tikai kaut kā paņēmis uz sevi, viņš ir identificējies ar šo lāstu mūsu vietā. Karājies šajā kaunpilnajā vietā, pieņēmis tādu kaunpilnu formu, nāves veidu pie krusta. Arī pat pirms viņš nomira, vienalga viņš ir kaunpilni karājies pie šī koka, pie krusta koka. Viņš ir identificējis ar mūsu grēku. Jo tas, kurš grēku nepazina, viņš mūsu labāk darīs par grēku, lai mēs viņu vietā, lai mēs viņā kļūtu Dieva taisnību. Tad šeit notikusi ir priecīgā maiņa, kā Luters saka, viņš ir
identificējas ar mūsu grēku, lai mēs varētu saņemt pilnīgi viņa taisnību. Un viņš ir identificējies ar mūsu nošķirtību no Dieva. Jo pie krusta Golgātā viņš ir teicis šos vārdus. Eli, Eli, lama sabachtānī, mans Dievs, kāpēc tu man esi atstājis? Un, lūk, nāve nespēja paturēt. Eli nespēja paturēt, tāpēc, ka tas ir nevainīgs Dieva upurjērs, kārdināts visā, bet bez grēka. Un viņu Dievs ir uzmodinājis nāves sāpes atraisīdams, jo nevarēja būt, ka tā viņu paturētu savā varā. Apustuļu darbu 2.24. Lūk, tagad es gribētu pateikt, ko svarīgi, kas ir ar augšām celšanos, ko augšām celšanās pierāda. Augšām celšanās pierāda, ka kungs Jēzus Kristus patiesi ir Dieva dēls. Jo bez viņa augšām celšanās krusta ciešanas arī varētu interpretēt dažādi, tā kā tas panorāmā bija redzams. Nu, vienkārši kāds cilvēks cieš, nu, bet kāpēc viņš cieš, ko tas īsti nozīmē? Vai varbūt tas ir kāds, nu, vienkārši netaisnīgi ciešanas saņēmis ideālists, kurš ir, lūk, piedzīvojis fiasko savā dzīvē, jeb tur notiek kaut kas tāds, kas ir Dieva acīs ārkārtīgi svarīgs. Grēku izpirkšanas upurs tur notiek. Un augšām celšanās ir atslēga tam. Mēs redzam, ka viņa upurs ir pieņemts. Augšām celšanās pierāda, ka Dievs ir pieņēmis Jēzus taisnību, viņa dzīves taisnību, ko viņš visā savas dzīves laikā ir piepildījis bauslību un to, ko viņš ir, ar ko viņš ir identificējies mūsu dēļ, upurēdams sevi un ieiedams ar savām asinīm svētajā vietā. Tātad tas ir tas, ka augšām celšanās ir tāda kā kosmiska apliecināšana tam, jā, šis ir tas, šis Jēzus ir Kristus, patiesais Dieva dēls. Un Dievs ir taisnīgi tiesājis grēku viņā, savā dēlā, tā, lai mēs varētu saņemt likumīgu piedošanu par saviem grēkiem. Tātad tā ir Dieva taisnība un mīlestība, kas vienlaicīgi parādās. Un visbeidzot, es gribētu teikt, ka augšām celšanās un dzīvu kristietība ir ļoti cieši saistītas lietas. Kā tad mēs varam iegūt augšām celšanās spēku savā dzīvē? Kā šis objektīvais Dieva darbs, par kuru mēs varam runāt, bet mēs to nevaram pat izprast, jo tas ir ārpus katras mūsu saprašanas savā dziļumā. Bet tomēr, kā mēs to varam aicināt savā dzīvē, tā, lai mums ir labums no tā, ka mēs piedalāmies tajā. Ja Dieva varenajā darbā, kas ir vēsturisks, objektīvs, neatkarīgi no mūsu, jā vai nē, vai melns vai balts, viņš ir to paveicis. Bet kā mēs varam? Varbūt tas notiek ar kādu sakramentu palīdzību. Varbūt, kad var apslacīt zīdainīt un apliecināt, ka tagad kristot viņu, šī Kristus patiesība tad nu piepildās un kāds cits tic varbūt viņa vietā un tad šis zīdainīts saņem caur sakramentu žēlastību un tad kaut kā vēlāk kaut kas tālāk notiek. Ja? Mēs zinām no rakstiem, ka tas tā nav, lai arī katehismi, katoļu baznīca, luterāņu baznīcas katehismi saka viennozīmīgi, ka caur kristību, zīdainīts ir bērns vai kas saņem svēto garu un piedzims no augšienas. Tādā veidā saka to katehismus.
Bet mēs zinām no svētajiem rakstiem pavisam citu atziņu. Kā augšām celšanās spēks ienāk mūsu dzīvē, manā dzīvē, kā es to esmu piedzīvojis, es tai to nestāstīšu, bet to katrs no mums var liecības veidā, agri vai vēlu, pateikt, kā viņš to ir saņēmis. Viņš to ir saņēmis caur patiesu ticību, atgriešanos no grēkiem, liekoties kristīties, saņemot svēto garu savā dzīvē. Tas ir tas ceļš, kādā veidā augšām celšanās ienāk mūsu dzīvē. Un te ir ļoti interesants tas vārds par to, kas ir kristība. Pāvils par to runā Romiešu 6, 3 līdz 7. Viņš saka, vai tad jums nav zināms, ka mēs visi, kas Jēzus Kristus vārdu esam kristīti, esam iegremdēti viņa nāvē? Jo mēs līdz ar viņu kristībā esam iegremdēti nāvē, lai tāpat arī Kristus, kā Kristus savu tēvu godības spēkā uzcels no mirušiem, tā arī mēs dzīvot atjaunotā dzīvē. Jo ja mēs viņam esam kļuvuši līdzīgi nāvē, mēs būsim tādi arī augšām celšanā. Jo mēs saprotam, ka mūsu vecais cilvēks ticis krustā sists, lai tiktu iznīcināta grēkam pakļautā mies, un lai mēs vairs nekalpotu grēkam, jo kas nomirs, tas ir taisnots no grēka. Slavu Dievam, ka augšām celšanās ir ļoti pieejama, un tā notiek, tā ienāk mūsu dzīvē tad, kad mēs esam satriekti, kad mūsu vecais cilvēks ir ticībā noraidīts, mēs atgriežamies no savu vecā dzīves ceļa, tad mēs arī liekam to demonstrēt visai pasaulē, arī sātanam un arī Dievu priekšā. Mēs liekamies kristīties un kristībā attēlojās šis noslēpums. Tad mana atgriešanās, mana nomiršana veciem cilvēkam, un es saku jā tam, ko Dievs ir izdarījis manā labā caur Jēzus Kristu, un es savu daļu, es saku jā, kungs, tas ir paties, ko tu esi izdarījis, un es tam piekrītu, un arī es atzīstu, ka mana vieta ir tikai tur, manam vecam cilvēkam vieta ir šajā kapā. Un tad, kad caur biblisko pagremdu viens tiek pacelts ārā no ūdeņiem, viens ir pagremdēts ūdenī, un tad tiek pacelts ārā no ūdens. Tas ir augšām celšanās simbols manā personīgajā dzīvē, kura rāda, ka es staigāšu atjaunotnē. Es neesmu vairs vecais, es esmu jauna radība. Augšām celšanās, Kristus augšām celšanās dzemdina mūs no augšienas. Mēs varam būt jauna radība. Slavu Dievam. Bez augšām celšanās nav kristietības. Lai Dievs svētī mūs. Āmen. Āmen. Stay.
Dievs jūs svētī šajā svētku dienā. Jums priecīgus svētkus, Dieva žēlastību. Un klausoties šeit jūra uzrunu, runājot, es domāju par daudzām lietām. Šajā dienā vispār man es domāju par to, kad ir tāds kalps, bija tāds kalps Ījabs, Dieva kalps, kurš teica Dievam tā, Dievs, es ādrāk tikai no citiem biju dzirdējis tevi, par tevi, bet tagad manas acis tevi ir redzējušas. Un nāk atmiņā 80. Gada beigas, un mums ļoti aktīvi sāka nākt no Latvijas Lauksaimniecības akadēmijas studenti, sēž, klausās, un tad daži sāk grēkus sūdzēt, lūk Dievu, raudāt. Un pēc tam viņa vadītājā, zinātniska ateisma pasniedzēja, nesaukšu viņas vārdu, jo man liekas ir mūžībā, un pirms viņa aizgāja mūžībā, viņas paspēja atgriezties pie tā kunga. Iemesls bija viens, ko viņa teica kādam no mūsu dravotas vadītājiem, viņa sacīja sekojošo. Mēs jau nezinājām, ka jums ir personīgi piedzīvojumi ar Dievu. Ir jautājums tāds, vai tu esi viņu vienkārši dzirdējis par kādu tev stāstīcis, vēroju te, mēs pieminām apslacītas, bērniem apslacītas, es redzēju kādas pareizticīga grupas bērnu kristību. Bērnu kristīja iegremdējot ūdenī. Bet Bībele rakstīts, kas tic un top kristīts, tas taps svēts. Tas bērniņš bija kādi 10 dienas tāds liels, nu, vairāk nebija. Bet, nu, it kā jau mēs darām, jā. Mēs dzīvojam ļoti īpašā laikā. Īpašs laiks ir bijis vienmēr ateisti. Velns ir mēģinājis ar ateismu kristietību nolikvidēt. Šodien viņš vēlās to darīt ar ateistiskiem kristiešiem. Jūs varat, jā, es varu pateikt. Tie cilvēki, kuri konkrēti un skaidri runā par to, ka Bībele jau tā nav jāteic, Bībele jau var tā un tā un vai tad tas tā bija, un viņi skaidro tās lietas tā, cenšās novirzīt, ko viņi dara. Viņi sēj pirmkārt neticību Dieva vārdam, otrkārt, viņi pieļauj to, ka cilvēki var grēkot. Grēkot, cik grib, vienalga, ja tur debesīs tiks, jo redz, tā ir žēlastība. Kāds vīrs man teica tā, bet tu paklausies, Jēzus taču to sievieti, kura tur bija laulības pārkāpšana pieņemt, nelika nonāvēt. Es saku, jā, viņš teica, es tev nepazudrīju, es teicu, bet viņš teica, ej un negrēko vairs. Un tā ir liela starpība. Tā ir liela starpība mūsu dzīvē. Ej un negrēko vairs. Un lūk, ateisti uzzināja, ka mums ir piedzīvojumi ar Dievu. Un tāpēc es zinu vēstures, es zinu, ko ir rakstījis Tacīts un daudz citi, ko es skaidrošu, ka tas ir, ko Poncijs Pilāts Jēzus piesita krustā, un tas ir vēsturnieku to apraksta, tas viss jauki labi. Bet Jēzus nav vēsturiska tikai persona. Kaut arī tā varētu teikt, Jēzus ir persona, ar kuru es varu sarunāties, ar kuru, no kura es varu saņemt atbildi. Un ja jūs man jautātu, vai tas tā ir, es varētu jums saukt vairākus gadījumus, ja neiedziņotos visos daudzos simtos gadījumus, kad esmu lūdzis Dievu un saņēmis no Jēzus atbildi. Tātad, šeit ir pilnīgi skaidrs un noteikti, viņš ir augšām cēlies. Ja viņš būtu miris, viņš nevar atbildēt. Jūs jau ziniet, mironiņu jūs varēs sist pa sevi, spert ar kāju, viņš neatbild. Viņš ir miris. Bet Jēzus atbild, un tāpēc es saku un vēlos katram vienam teikt, ja tu esi dzirdējis par Jēzu, nepaliec pie dzirdētā, bet daži mēģini, arī šodien tu dzirdi manu balsi, manus vārdus, ko es runāju, nepaliec pie tā, kā tu dzirdi, ja es saku, ka es esmu piedzīvojis
personīgi piedzīvojis sastapšanos ar Jēzu Kristu. Un varu pat pateikt, kā tas notika. Es teicu, Dievs, ja tu vari piedot Jēzu, ja tu vari piedot man, tad piedod man. Un es vēl noteicu kārtību, kā tam, lai viņš man parāda, ka ir piedevs. Viņš to momentā izpildīja. Viņš ir dzīvs. Ar viņu var runāt, viņam var lūgumus izteikt, ar viņu var strīdēties. Viņš ir dzīvs. Un vērojot to, kas ir pagātnē, es esmu pēdējā laika daudz to ievērojis. Kas notiek? Jēzus piesists pie krusta, tur visi smējās, izsmēja viņu un citādāk. Un tad viņš saka, man slāpst. Tad kāds vīrs iedur niedri, sūkli, kur ir iekšā, nu, tas etiķis un dod viņam dzert. Viņš to negribēja, nobaudīs, negribēja. Un tad viņš saka, tas ir piepildīts. Te psalmos ir rakstīti tādi īpaši vārdi. Viņi man ir devuši ēst žulti un dzirdinājuši ar etiķi. Un tas bija tas pēdējais, kam vēl bija jānotiek, un ja es to piepildīju. Šodien viņš ir augšām cēlies. Šodien mēs zinām, mēs lasām Apustuļu darbu pirmā nodaļā, ka viņš tāpat nāks. Viņš tāpat nāks. Ņemot vērā to, ka es esmu pārliecinājies, ka vecā derībā visi pravietojumi par Jēzu ir piepildījušies burtiski, es vēlos sacīt. Arī šis burtiski piepildīsies. Viņš piepildīs visu, kas ir runāts par viņa nākšanu. Precīzi. Punkts punktā. Man daudz saka, nu vai tad nu tik precīzi, tur jau apmēram to var to izlaist. Es saku, neko viņš neizlaidīs. Kāpēc es to runāju? Es runāju to tāpēc, kad es esmu pārliecinājies, ka Jēzus ir dzīvs. Un šodien, kad mēs nākam šeit kopā, es esmu pateicīgs Dievam, ziniet par ko? Par to, ka šis, ko mēs te darām, kur mēs esam, tas ir uzklausītas Dieva, uzklausītas lūkšanas. Simtiem tūkstošiem miljoniem cilvēku Padomju Savienība lūdza, kungs, dodi mums iespēju studināt kultūras namos, kinoteātros un visur citur. Un dod mums iespēju rādio. Mēs šodien sēžam un runājam un esam, kā teikt tā, atbildētas lūkšanas vidū. Dievs atbild uz lūkšanu. Un jūs sakat, bet man bail. Tāpēc es lasīšu rakstuvietu, es vai stālu neiešu prom nekur, bet gribu lasīt rakstuvietu. Un pirmkārt, es jūs gribu brīdināt. Vēstulē ebrējiem 4. Nodaļā ir rakstīts, 13. pants sākot ir rakstīt tādi vārdi. Un nav radījuma, kas viņā priekšā apslēps, bet viss ir atsegts un atklāts. Viņa acīm, viņam mēs esam atbildīgi. Ieklausies. Nav radījuma, kas būtu apslēpts. Tu nekā nevari noslēpt, Jēzu, un pilnīgi visu viņš redz. Šeit skaidri un noteikti autors saka. Viņam mēs būsim atbildīgi par to, ko mēs esam darījuši, un neko no viņa nenoslēpt. Tā, ka mums ir liels augstais priesteris, kas izgājis caur debesīm, Jēzus Dieva dēls, tad turēsimies pie apliecības. Jo mums nav augstais priesteris, kas nespētu līdzi just mūsu vājībām, bet kas tāpat kārdināts visās lietās tikai bez grēka. Tāpēc piesim bez bailēm pie žēlastības troņa, lai saņemtu apžēlošanu un atrastu žēlastību palīdzību īstā laikā. Jūs dzirdējāt? Izlasiet vēl 4. Nodaļa, sākot ar 13. pantu. Šeit rakstīts, lai mēs droši pieejam pie žēlastības troņa. Jēzus tika kārdināts visās lietās, pilnīgi visās. Un nav neviena lieta, kur viņš nebūtu kārdināts, bet tikai bez grēka. Un tāpēc viņš zina, kāda ir cīņa ar grēku ļaunumu, viņš to uzvarēja. Un viņš, tāpēc mēs varam iet droši pie viņa un sacīt Jēzu. Lai tavs asins man šķīsti no visiem grēkiem. Jēzu, piedod man, ka es neatzinu tavu upuri, piedod man. Es tikai biju dzirdējis, es gribu tevi redzēt, es gribu tevi satvert, es gribu baudīt tavu tuvumu.
pielūdz, saki viņam. Mēs tuvosimies vakarēdienam, un vakarēdienā ir sacīt tādi vārdi. Apustuls Pāvils, viņš ļoti konkrēti saka, lai cilvēks pats sevi pārbauda, un tā, lai viņš ēd no šīs maizes un dzer no šī biķera. Dargais klausītāji, varbūt tev liekas, nu tas tā tur teica, un tā vai tas tik svarīgi? Ļoti svarīgi. Ja Jēzus, ja Dievs piepildīja visu, kas par viņu rakstīts vecā derībā, tad tikpat precīzi tas viss piepildīsies arī jaunā derībā. Tāpēc nu jums citi mirst, citi ir slimi, Jēzus. Es tā saviem vārdiem saku. Tāpēc būsim uzmanīgi. Pārbaudīsim sevi. Un es vēlos, mēs veselos, manuprāt, 40 dienas, plus mīnus, tur drusku varbūt, esam runājuši par grēkiem, kurus vajag nožēlot. Un es teikšu atklāt, man tas viss ir ļoti satraucis. Man ļoti viss ir satraucis. Ziniet, kāpēc? Ka mēs liekās nedzirdam. Es atteikšu to vēlreiz, ko eņģelis sacīja mācekļiem, jeb apustuļiem. Šis Jēzus tāpat nāks. Ko tu darīsi? Jeb ko mēs darīsim, ja mēs nebūsim gatavi tam brīdim, kad viņš nāks? Pēkšņi, kas zaglis naktī, pēdējā acu mirklī. Mēs cenšamies izpatikt sev. Mēs cenšamies izpatikt citiem. Bet mums vajadzētu izpatikt tikai vienam. Tas ir Dievam, Jēzum Kristum. Cita ceļa nav. Tāpēc, darīja klausītāji, Mās un brāļi, mēs lūksim Dievu. Jā, tu esi dzirdējis par Jēzu, un tu zini, un tevi stāstīts, bet tu pats neesi piedzīvojis to, tad es tevi lūdzu šodien, Jēzu, atklājies man, tu, kas esi dzīvais, augšam cēlušais tēvs. Lūksim Dievu, tēvs, mēs tevi pateicamies, ka tu sūtīji savu dēlu Jēzu Kristu un ka viņš nāca uz šo zemi, lai uzņemtu uz sevi manus grēkus, mūsu tautas grēkus, visus cilvēces grēkus. Viņš mira par visiem grēkiem, par visiem. Mēs par to tevi pateicamies, tēvs, un es lūdzu Dievus. Es tevi pateicos, ka mēs šeit esošie esam redzējuši, esam sastapušies ar to, ko viņš ir darījis mūsu dzīvē. Un es tev pateicos par to, tēvs, ka tu esi mainījis mūsu dzīves pavisam savādāka veidā dzīvot. Es tevi lūdzu, Dievs, par tiem, kas mūs klausās un kas dzird, kungs, apliecinies viņiem ar klātbūtni, ar savu klātbūtni, ar savu klātbūtni, Dievs, lai mēs varam nolikt visu to, kas tev ir nepatīkams un kas mums liekas ļauns, kungs. Es lūdzu, pieņem to, šķīsti mūs no apslēptām vainām, jo tu esi sacījis, ka bez svētas dzīves, kungs, mēs tevi neredzēsim. O, Dievs, mēs gribam redzēt tevi vaigu vaigā. Mēs gribam, kungs, lai tie, kas mūs klausās, redzētu tevi vaigu vaigā. Tēvs, esi mums žērīgs. Jēzus Kristus vārdā. Amen. Mazgāti mēs jērā asinīs, nokauts, kurš tapa mūsu grēku dēļ. Viņā mēs esam dzīvi darīti, katrs, kurš pieņēmis viņā upuri. Mazgāti mēs jērā asinīs, nokauts, kurš tapa mūsu grēku dēļ, viņā
esam dzīvi darīti, katrs, kurš pieņēmis viņa upuri, Jēzus par mums nomiris. No nāves viņš mūs atpircis. Godībā un spēkā drīz nāksi tu, taisnībā un tiesā, lai baudītu ķēniņu ķēniņu, Jēzu. Tavā priekšā katra celt zemosies, svētie tevi teiks un gāvīlēs, mūžīgi mūžos, Jēzu. Nododam Tev savas sirdīs mēs, esam mēs tādi, vairs nepiedaram sev, mūžīgi tronis Tavs pastāvēs. Spēks, gods un vara Tev vienam piederēs, Tu Jēzu par mums nomirī. No nāves Tu mūs atpirkī. Godībā un spēkā drīz nāksi Tu, taisnībā un tiesā, lai baldī. Svētie tevi teiks un gāvīlēs, mūžīgi mūžos, Jēzu. Kurš tāpa mūsu grēku dēļ, viņā mēs esam dzīvi darīti, katrs, kurš pieņēmis viņa upuri. Katrs, kurš pieņēmis viņa upuri. Kāpēc nepieņem? Es šodien domāju par to, ka vēl nav 2000 gadi. Vēl 10 gadi apmēram pietrūkst. Kopš ir iespējams pieņemt viņa upuri. Un kāpēc viņa nepieņem? Pasaule iet ar vien katastrofālākā stāvoklī. Nepieņem. Un kas ir tas, kas kavē nepieņemt? Protams, mēs zinām, Sādans to dar. Bet, ziniet, man bija arī visu šo te gavēšanas laiku ik pēc brīdi jādomā. Sakojot līdz tas, kas notiek pasaulē, kas notiek mums Latvijā. Un domājot par Kristus upuri. Par to, ko brīnišķīgi, Jūri, tu sacīji par augšām celšanās. Ja nebūtu augšām celšanās, vispār mēs šeit nebūtu. Ko mēs darām ar augšām celšanās? Jā, paldies Tev par to, ko tu sacīji.
Bet, ziniet, man bija jādomā par vēl ko. Ka mēs faktiski ļoti ilgu laiku Dieva bērni esam sludinājuši nepilnu evaņģēliju. Daļu, tikai daļu. Kristus ir piedzimis ucī, bucī, kūtiņā un tur viss ir un taisam visādas ainiņas un viss ko pārējo. Skaisti, svinam svētkas. Pēc tam, protams, jā, viņš arī ir miris pie krusta, augšām cēlies. Un kas tālāk? Ko tālāk? Dzīvojam savu dzīvi. Kādiem es esmu tā pavisam atklāt runājis. Tu gaidi Kristu, tu gribi iet prom no šīs pasaules. Nu... nu... nu, es vēl gribētu maz bērniņus redzēt. Slavu Dievam! Šajā vakardien, faktiski aizvadītajās nedēļas laikā, mēs ar sievu uzzinājām, ka mums būs vēl divi mazbērniņi. Tas jau būs kopā 20 mazbērniņi. Slavu Dievam! Bet, protams, es arī gribu redzēt un dzīvot, bet evaņģēlijs, pilns evaņģēlija vēsts, ir daudz, daudz savādāk. Tā neapstājās tikai pie augšām celušās Kristus. Kristus saka, es eju, noeju, jums vietu sataisīt. Labi, mēs priecājamies. Bet tālāk, un kad es būšu nogājis jums vietu sataisījis, tad, ko es gribu atkal atnākt un jūs ņemt pie sevis, lai jūs esat, kur es esmu. Lai jūs esat, kur es esmu. Es zinu, ka daudzi saka, bet Kristus jau ir manī, un es esmu Kristu, un mēs jau esam kopā. Nu, ko tur vairāk vajadzīgs ir runāt? Nē, pilns evaņģēlijs ir tad, ja mēs sakam patiesību visu. Kristus ir aizgājis, lai sagatavotu vietu. Kam? Ne jebkuram. Bet pareizi, ko biskups Jānis sacīja, kas atzīs un pieņems šo upuru. Kas pieņems. Nu, pat arī dziesmā mēs to dzirdējam. Dievs sūdīja savu dēlu, lai viņš kļūst par upuri un lai caur šī upura asinīm mirušais cilvēks, daudzkārt mēs esam par to runājuši, visi ir miruši. Amen. Bet mirušais cilvēks varētu nākt pie Dieva un pirmkārt tapt dzīves, saņemt mūžīgo dzīvību. Amen. Un tad ir tā, ja es esmu saņēmis mūžīgo dzīvību, ko es tālāk plānoju? Nu, protams, daru šeit virs zemes mīļus darbus, brīžiem nekontrolēju, kam par godu dziedu, kam par godu runāju, bet, nu, protams, ceru uz mūžīgo dzīvību un, protams, tas kungs to ir apsolījis. Bet, mīļie, tas arī vēl nav viss. Mums ir jāsaka un jāpasludina tas, ko Kristus ir sacījis. Viņš nāks un vienā acu mirklī savu līgavu paņems projām. Un tas arī vēl nav viss. Pilns evaņģēlijs ir raksti saka, nāks ļoti smagi laiki, tādi, kādi nav bijuši. Un šajā pilnā evaņģēlija vēstī skan, mīļie, arī tas, ka nāk ļoti strauji tuvojās dusmu periods 7 gadi. Ļoti strauji.
ļoti. Es saprotu, noteikti daži šobrīd teiks tālu atkal tur šos skaistos, dievkalpojumu šos skaistos brīdi, kad mēs varam priecāties par Kristus augšām celšanos un viss sabojā ar kaut kādu baisajām dienām. Bet tas ir pilns evaņģēlijs. Mums ir jāsaprot to, ka ja mēs nezinām to, ko Dievs darīs un kāpēc viņš to darīs, tad mums nav ko sacīt par viņu vēstu. Jā, Dieva vārds saka, Dievs iznīcinās pasauli. O, kā tā? Man ilgu laiku bija priekšstats tāds, kad nu, Sātans iznīcinās pasauli, neticīgie cilvēki iznīcinās pasauli. Ne Sātans, ne neticīgie cilvēki, neviens nevar neko iznīcināt to, ko Dievs ir radījis. Ir tā vai nav tā? Amen. Ja kāds var kaut ko iznīcināt to, ko Dievs ir radījis, tad tas nav no Dieva radīts. Dievs pats nāks un iznīcinās. Šī sodība nāks. Jā. Kāpēc? Tikai tāpēc, ka nav atzīts šis te upurs, kas, par ko mēs šodien tik daudz esam runājuši. Tikai un vienīgi tādēļ. Un, mīļie, tajā brīdī, kad notiks līgavas pacelšana, jā, cits saka paraušana. Raudas paraušana. Bet man patīk tas līgavas paņemšana projām. Tad, ziniet, tur atkritīs absolūti visi varianti. Par, vēl apstāsimies pa ceļam šķīstītavā, vēl varbūt kaut ko tur pašķīstīsim. Apstāsimies vēl kaut kur kādā vietā pauzīt uztaisīsim. Un tad varbūt pie tā kunga. Nē. Momentāli acu mirklī. Un mums tas jāņem vērā. Un tad, mīļie, pilns evaņģēlijs skan nākošais posms, kad tas kungs nāk un valda šeit virs zemes 1000 gadus miera valstība. Kāpēc es to tagad saku? Es to saku tikai tāpēc, ka redzot to, kas notiek pasaulē, mums ir maz laiks palicis sludināt pilnu evaņģēliju. Mums ļoti maz laiks palicis. Neapstāsimies pie, kā Jūra tu sacīja, otrais vagonīšs, jau trešais vagonīšs, tas bija otrais vagonīšs jūtām. Mums ir jāsaprot, Dievs darīs precīzi tā, kā viņš ir sacījis. Slavu Dievu. Viņš darīs precīzi, kā viņš ir sacījis. Un man patīk Jāņa evaņģēlijas 14. nodaļa. Un šie vārdi skan vispirms šādi. Jūsu sirds, lai neizbīstas. Ticiet uz Dievu un ticiet uz mani. Lai neviens sirds neizbīstās. Patiešām, lai neviens sirds neizbīstās. Es gribu sacīt tā. Ja tas kungs atļaus un vēl nebūs mani un brāļus paņēmis projām, es gribētu arī, ka jūs visi esat, kas esat šobrīd pie ekrāniem un klausaties. Ja vēl nebūs paņēmis projām, tad mēs atkal tiksimies, bet nu jau tas būs 1. Maija svētdienā šeit dievkalpojumā. Ja tas kungs nebūs mūs paņēmis pie sevis, pacēlis projām, un tas kungs gribēs, ka nākošajā nedēļā notiks raidījumi, atkal atsāksies. Un mēs varēsim runāt par Dieva vārdu, par Dieva plānu. Tad mēs atkal tiksimies nākošajā nedēļā.
Bet, ziniet, ar katru dienu vairāk un vairāk. Vairāk un vairāk, mīļie. Es saucu, kungs nāc drīz. Kungs, es pat saku, pasteidzies. Un tad, domājot par maziem mazbērniņiem, kuri vēl nav nākuši pasaulē, kā tad tas tur tā notiks? Tā, tas kungs paņems projām. Jūs jā, jā, jūs man patīk. Dievs to zina, kā to atrisināst. Dievs to zina. Cik labi. Un te ir ļoti svarīgi. Mēs 40 dienas varējām pārbaudīt sevi. Vai nav kāds grēks, kas šķir mūs no tā kunga? Un cik labi, ka varam arī vēl šodien nožēlot un sacīt, kungs piedod. Dari mūs gatavs. Un ziniet, te nevis, ka mēs tagad ar savu aktivitāti, jā, protams, mēs daram no savas puses tas, kas mums ir jādara. Dzīvojiet šīs dzīvi. Bet tas kungs mūs sagatavo tam brīdim, kad mēs tiksimies ar viņu. Slava Dievam! Dievs ir brīnišķīgs. Dievs nekavējās. Viņš, ja mums liekas, ka kavējās, tad dēļ tā, ka kāda dvēsele, kādai dvēselē ir jādzird. Evaņģēlijs ir jādzird prieka vēsts, ir jādzird glābšanas vēsts. Iesim ar šo vēstu, nekautrēsimies sacīt visu to, kā tas kungs to ir sacījis, kas būs. Jo Dievs mums ir atklājis. Pasauli nesaprot, uz kurien viņi iet. Pasauli, Juri, tu sacīji nu pat par vienu variantu, ka tur govs, kā nu bija viņai vārds? Audumla. Kā? Audumla. Audumla. Audumla govs ir svēta, un tur daudz govs ir svētas kādā zemē. Bet tu vari iedomāties, tu zini, kas šobrīd notiek. Gotiņas pārāk daudz tur pukēt. Latvijas purkšķina. Un tad tās svētās govs arī pa ceļam tiks nokaucinos. Sātans dara, mēģina darīt. Un es abrīnoju. Mīļie, neuzķersimies. Neuzķersimies uz viņu viltīgajiem vārdiem. Ilgtspējīgi. Ilgstoši. Glābsim planētu. Mēs darīsim, mēs esam gatavi ēst tārpus un sliekas, ka tikai glābt planētu, lai mūsu bērniem būtu. Kādi meli, mīļie, kādi murgi. Un ja mēs sākam tam ticēt, ka te, nu pat tās divas gadus arī glāba planētu ar adatas palīdzību. Mīļie, meli. Tas viss ir meli. Patiesība ir tā. Neizglābs planētu. Dievs nāks un to izpostīs. Un ir rakstīts, vēl vienreiz tas notiks. Un tas nebūs agrāk kā ar ūdeni, bet šajā reizē tas būs ar uguni. Es negribu, mīļie radio klausītāji, ka jūs neviens, ka jūs palikt šajās ugunīs. Es negribu. Un ilgtspējīgi mēģināt dzīvot. Es negribu. Cik labi, ka mums ir pestītājs, cik labi, ka mēs varam viņam uzticēties, cik labi, ka mums ir glābējs, cik labi, ka mums ir drošs pamats, kur mēs varam nešaubīties. Jo, ko tas kungs ir sacījis, tas viss pilnīgi piepildīsies, ne tikai viss kopumā, bet vārds vārdā, precīzi. Slava Dievam. Lai Dievs jūs visus bagātīgi svētī, jūs noslēgsim dievkopojumu. Mēs tev slavējam, debes Tēvs, šajā svētku dienā. No sirds pateicamies par Kristu Jēzu, kas ir nācis kā augšām celšanās slava un dzīvību. Tev, kungs, slava Tev. Nevis koncepts, nevis teorija, nevis kaut kas kā kāds mīts, bet īstenība, realitāte un
kaut kas tāds, kam ir jēga mūsu dzīvēs. Un mēs Tev pateicamies, ka būdam miruši savos pārkāpumos un grēkos, Slauta, mēs esam varējuši iet Tavā dzīvībā. Slauta mums, pateicamies. Un mēs Tev slavējam, Dievs, par to un lūdzam, ka Tu šo Tavu žēlastību dod arī vēl daudziem, kas klausās un kas Jā. Vēl staigā pa mūsu zemi vai citās vietās, neko nenojauzdam un nesaprazdam un maldos, tā kā es kādreiz staigāju, maldos un nesaprazdams. Bet Tu apžēloji savu Jēzus Kristu, Slauta. Tu iežēlojies sirsnīgi un tādu nelaimīgu un pazudušu un sakropļot apziņu un mācību Tu varēji glābt. Un tāpēc arī mēs lūdzam, ka Tavu glābšana šodien, kungs, ir Jā. Vēl piepildās daudz dzīvēs, ka Tu kā labais Jā, gans ej pakaļ šīm noklīdušajām avīm arī, kas maldās šīs pasaules dažādos nostūros. Un mēs gribam lūgt kopā ar vārdu, kas ir rakstīts ebreju vēstulē 13. Nodaļā, bet miera Dievs, kas no miroņiem paaugstinājis mūsu kungu Jēzu lielo avju gan, mūžīgās derības asiņu dēļ, tas, lai ikvienā labā darbā dar mūs spējīgs piepildīt viņu gribu, jūsos to darot, kas viņam labi patīk caur Jēzu Kristu. Viņam, lai ir gods, mūžu mūžos. Āmen. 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 Es zinu stipru vietu, kur drošais varu būt, kaut viss te bojā ietu, kā dūmīgais azūn. Es zinu to, kas valdīs un stāvēs mūžīgi, kad mani prātu saldīs būs gudrie pievilti. Nepievies